Man ir liels prieks, ka tu atrodi motivāciju 10 gadus taisīt pozitīvus festivālu. Jā, paldies. Es ceru, ka tas nebeigsies, ka šī motivācija būs. Bet tas ļoti tas ļoti dabiski rodas. Tām lietām jau jānāk dabiski, tāpat kā droši vien. Kā mēs svinēsim 20 gadu dzimšanas dienu? Nu, es ļoti ceru, ka vēl ar vien tajā pašā laikā un vietā, ja tā Tu sāc just, teiksim, Eiropas un pasaules festivāla kalendārā tev ir slikta nedēļas nogale? Mums ir ļoti grūta nedēļas nogale, bez šaubām. Mums ir pati trakākā nedēļas nogale. Konkurences cīņā mēs zaudējam ļoti daudz māksliniekus, daudz vairāk nekā mēs viņus iegūstam. Bet, ja es caur joku saku, tāpat tajā pašā laikā un vietā, tas vien jau būs sasniegums, ja mēs pēc 20 gadiem rīkosim to festivālu ar tādu pašu, teiksim, kā līderi reģionā, kāds ir šodien. To noturēt ir grūtāk kā uztaisīt. Biznesā pirmo naudu nopelnīt ir vieglāk, kā viņu nepazaudēt pēc tam vai teiksim, vērtīgi ieguldīt. Un tas pats ir jebkurā lietā, jo tā lieta, ko tu esi uzbūvējis, viņa paliek ar vien lielāka, viņu noturēt un turpināt padarīt lielāku, tikai paliek grūtāk. Un tāpēc man, piemēram, tā sajūta par to pirmo 10 gadu, tā pārliecība, ka tas 10 gadus, kā mēs svinēsim, daudz lielāk nekā šajos konkurences un tajā situācijā, kādā mēs esam, noturēt to līmeni, noturēt, vēl audzēt, vēl 10 gadus. Lielāks izaicinājums, kā tie pirmie 10 gadi.